Veselības ministrija šodien nav apstiprinājusi vienošanos par papildu līdzekļu novirzīšanu darbinieku algām. Veselības ministrijā uzsver, ka jaunās augusta vidū izvirzītās prasības nav iespējams izpildīt tik īsā laikā. Arotbiedrība pieprasa ārstiem un funkcionālajiem speciālistiem no 1. septembra darba samaksas paaugstinājumu par 4,5%, bet ārstniecības iestāžu darbiniekiem, kas nav ārstniecības personas, samaksas paaugstinājumu par 70 eiro. Mediķu arotbiedrībā prasības vērtē kā taisnīgas un samērīgas. Šādi nozares darbinieku algas divu gadu periodā būtu paaugstināts par 16%. Aprēķināts, ka arotbiedrības prasība izpildē vajadzīgi 7,7 miljonu eiro. Vai tā ir prioritāte? Ja pacienti var saņemt pakalpojumus bez personāla starpniecības, tas jau tad ir prioritāšu saraksta veidošanas jautājums. Bet man jau šķiet, ka ja netiek domāts ieviest pašapkalpošanos ārstniecības iestādēs, tad bez darbiniekiem tomēr iztikt nevarēs. Un savukārt darbinieku nebūs, ja nebūs adekvāta un taisnīga darba samaksa. Mediķu arotbiedrības padome izskatīs streika iespējas un par lēmto ziņos septembra vidū.